Открыл. Eu só dou todo. Mas eu tô pra trás. Não. Pai, ele foi mesmo. Não, mas eu sou bicho, fala o livro. Wat is dit als pad? Ja, wat is dit als pad? Dat kan maar je nog maar niet. Ne, de bedaktie is drago. Machine is on my knees.
laikamie neapskatījos kārtīgi. Balts Nissan, balts Skāni. Kas bija? Oi. Es gandrīz bajūras nosalcīju. Mašīna te paši durvīm piecinu. Oi! Nā! Nā! Tu tas nāc uz tās! Hello! Kam to rakst? Zinā, tu to rakst? Kas to raksta? Kas to raksta? Tu jau raksta, ne? Kada veidā? Es jau esmu tevi aizmugurē. Un es neko nezaule priekšā. Kad vedā tu to dabū gatavu? Nu jā, jā. Jā. Jā, redzu. Un tad ir ID. Nietu. Laika man mašīna. Tu laikam man mašina redzu baltā krāsā tikai. Tunkš! O cik tu tur ne? Man stūr vibrē, kā es braucu. Man stūr vibrē. Dienā. A kāpēc tā? Man tikai minimāli. Man nav tik stipri.
Könnt ihr was vorstellen? Was vorstellt ihr? Leichem. Okay. Und Toyam. Toyam. Wait. Es de comer eso. Que é uma chica na alfa. Quando és grave e ele doi. Wait.